Vecos laikos te upītē kāds zvejnieks ietaisījis taci un tacī licis tīklus. Reiz upītes malā sakūris uguni, mazākās zivtiņas cepis un ēdis, bet lielākās bāzes starbā. Te, kur gadījies, kur ne, pienācis velns. Ei, zvejnieku, zvejnieku, pagā! Ko tad tu atdali tās lielākās zivs, ko? Tu jau viņas var dot man, es tev kaut ko palīdzēšu, jā. Man viss nav zivju priekš velna. Par šādu atbildi velns stipri saskaities, savilgdams kupru līdz koku virsotnēm un prom kūksnodams teicis. Nu, pagaidi, putniņi! Nu, man pagaidi! Es aizbēršu upi ar akmeņiem! Jā! Un tad viss ūdens atgriezīsies manos purvos! Tā tu redzēsi, kādu dziesmu to man dziedās, jā! Zvejniekam vēl turpat esot, velns sadabūjis trīs lielus akmeņus, ievēlis upītē un pats pazudis. Tad akmeņi kā krusa sākuši birt, pilna upīte piebirusi. Zvejnieks no tādas blauzas sabijies, uzskrējis kalnā, lai redzētu, kas tur īsti notiks. Te gailis aizdziedājies, akmeņi vairs nav biruši, bet upīte stāvējusi mierā, vairs netecējusi. Pēc kāda brītiņa upīte sākusi dziedāt kādu neizprotamu dziesmu. Upītes malā parādījusies skaista smuidra sieviete un sākusi kliegt. Stipra mana nāružiņa! Tajā brīdī upīte sākusi līgoties, tecēt un sprausties caur akmeņiem. Arī tepat netālais avotiņš labajā pusē sācis izvirt un dzīt savas ūdenslāses uz upīti. Un kopš tā laika šo vietu sauc par velna grāvi un upīti par nāružu.